Aizvadītajās brīvdienās Madonas pusē vējš nodarīs postījumus un iespējams tur plosījies pat neliels virpuļu viesulis. Šāda informācija izskanējusi sabiedriskajā telpā, taču patiesā aina Madonā ir daudz nopietnāka. Ar saknēm izrauti simtgadīgi koki, sapostīti vairāk nekā 20 namīpašumi, no kuriem 12 smagi cietuši, viens iznīcināts pilnībā. Šie postījumi ir diezgan pamatīgi, tajā skaitā cilvēku īpašumi, kas ir... Četri diezgan smagi cietuši tādi, nu, viena māja ir principā pilnībā izpostīta, otra māja turpat blakus kaimiņos ir, nu, principā jumts un otrā stāva daļa nopostīta, un turpat blakus ir viena daudzdzīvokļa māja, kurā jumts ir sabojāts, un vairākas privāta mājas turpat tās blakus. Gribēju aizvērst siltumnīcas durvis, nebija iespējams, un es domāju, nu kā lai daru, vai skriet uz istabu? Nu, protams, ka uz istabu neskriešu, jo tāds vējš bija. Un, nu, principā nesaprotami. Domāju, kā cilvēki var nofilmēt kaut ko? Tur vispār nebija rokās turējies, jo vējš bija briesmīgs. Un pēkšņi, ka krita tie šiferi, nevarēja saprast, no kuras puses krīt. Es domāju, ka no kaimiņa mājas, bet izrādījies no savas mājas. Jā, nonesa jumtu un pilns bija ar šīferiem, un nu, skats bija briesmīgs. Un paldies Dievam, ka es paliku uz vietas, ka man prāts to deva. Citādi jau, jo tās plāksnes ir ļoti lielas un daudz savu šķembu bija. Jā. Īpašuma uzturēšanas nodaļa strādā jau piekto dienu pilnā sparā ar zāģiem ar tehniku, novācot bīstamos kokus, jo koki ir tikai sagāsti. Nu, varbūt dažās vietās pat veiksmīgi un laimīgi cilvēkiem, kam uz centimetriem gar māja garām daži koka palika karājoties tikai nu, mata galā, bet nu, jā, nu, viesos bija diezgan tāds nopietnis, kas ir paņēmis ļoti daudz, pārmērot kokus, rakstot koku ciršanas komisijas lēmumus, konstatējam, ka pārsvarā visi koki ir, kas ir, jau apkārtmēros pie diškokiem tuvu. Virpuļu viesulis Madonā ir novērots arī 2010. Gadā, kad vētras laikā tika nodarīti milzu postījumi ne tikai pilsētā, bet arī novadā. Toreiz tika norauts jumts privātmāja Rīgas ielā, kura cietusi arī šoreiz. Virpulis droši vien taisni bija gājis, izvēlējies laikam tuvāko ceļu vai brīvāko, un tieši trāpie. Un virpuļu veidā viss tika pacelts pāri skurstenim un nosēdināts jumts tieši pagalmā. Uzreiz es tika domāts par mājas apsekšanu, lai viņa neizlīst. Un darbi risinājās aptuveni līdz pusē 4 rītā. Darbojāmies kādi 7 cilvēki, lai varētu glābt, nu, par cik tika tuvākās prognozēs ziņotas lietus. Diemžēl īpašums nav apdrošināts, tādēļ Gatim nāks cīnīties saviem spēkiem, taču pārdomas par tēmu ir arī tiem, kuri savu īpašumu ir apdrošinājuši. Vakar bija pārstāvi, kas fotografēja tur, apskatījās, un mums iekšā arī tek, ne tikai jumts redzi pusīte ir. Nu, sastieps, atcīmredzot, jumts sagriezts un tecēja visās malās, viņiem paskatījās, nobildēja, nu, pēc divām trim nedēļām būs viedoklis, bet katru dienu līst. Kāds viedoklis? Kausar pilsētas pārvaldnieks Guntis Ķeveris svarīgi ir apdrošināt savu īpašumu, rūpīgi iedziļinoties apdrošināšanas noteikumos, lai pārliecinātos, ka apdrošināti tiek arī virpuļu viesuļa, ne tikai vētras postījumi. Paskatoties uz dažiem īpašumiem, kur dzīvo pensionāri, kam varbūt ir naudiņas tik vien, lai varētu nopirkt dienišķo maizīt un zāles, un ja viņiem ir bojāts un pilnībā nopostīts jumts, ka viņiem pat noteikti nav naudiņas par ko plēvi uzklāt uz šī bojātā jumta, un tāpēc pēc iespējas pašvaldība nāks pretī un palīdzēs ar minimāliem spēkiem, ko jau mēs varam, jo naudu piešķirt patreiz privāti īpašumam mēs nevaram. Cik mēs varam fiziski ar savu spēku, ar savu tehniku palīdzēt savākt šos bugružus, šos bīstamos atkritumus, kas ir šīfers, jo lielāko daļu šiem īpašumiem, kam ir jumti noplēsti, ir šīfera jumti noplēsti, mazāk ir metāla jumti. Un šis ir bīstamais atkritums, kuru varam savākt mēs un noteikti nodosim tālāk pie apsaimniekotājas pašvaldības rēķiem. Tas ir tā pat pretīm nākšana, ko mēs šobrīd varam pašvaldībā palīdzēt. Ņemot vērā to, ka tuvojas ziema, bet virkne namīpašumu palikuši bez jumta, šobrīd pašvaldība apkopo iedzīvotāju iesniegumus un faktiskos zaudējumus, lai grieztos vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā ar lūgumu vērsties Saeimā par iespējamu atbalstu cietušajām ģimenēm. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.